Atnāk Jānis noliek lūdzu istabas vidu, es saku tālāk, viņš saka 250 tūkstoši. Es saku, ko? Nu, tev jāmaksā 250 tūkstoši. Ko? Viņš saka, tā ir normāla cena tātam klucim, es saku, tev kāds prasīto klucu te nolikt. Nē, bet tas uzlabos tavu kopējo nostāju pret dzīvi, valsti un visu, visu. Tas dos tev motivāciju un lepnumu, Pēter, kā tu nesaproti, tu esi pimpis. Kas tas? Ā, nekas, nekas neuztraucies, tā ir mana dirsa. Runā, runā, mana dirsa klausās, ja tev ir ko teikt. Visu pateici? Nē, brīvs. Viņš saka, nu īstenībā es vairs neesmu brīvs, mana draudzene, es saku, nedirs. Viņš saka, iepazināmies Ziemassvētkos, bija cērta meglīte nocirtu. Aizem līdz viņa kastē, tur tiešām meglīte, es saku, lohs esi? Viņš saka, nē, mums jau ir piedzimusi Janīte. Skaties. O, Pēterēnam būs draudzene. Ņemciet, Pēterēn, ņemciet, ņemciet! Pēterēns ieskan kastē, es saku, starp citu, cik tev par savu kastu jāmaksā nekustamā īpašuma nodoklis. Viņš saka, tas nav nekustamais īpašums, tas ir kuģis. Priecīgu Valentīna dienu. Cerams, ka neuzskries virsū aizbergam.